Oktobris ir laiks, kad darbu Latvijā tradicionāli atsāk zivju pārstrādes uzņēmumi. Šogad pamatīgas korekcijas ieviesis Krievijas noteiktais Latvijas zivju konservu importa aizliegums. Tas gan nav vienīgās pārstrādātāju galvas sāpes. Praksē pierādījies, ka darboties spējīgi nav izrādījušies arī visi nozarei piešķirtie valsts atbalsta pasākumi, kur mērķis bija pasargāt nozari no iznīcības. Stāsta Kārlis Roķis. Krievijas noteiktais Latvijas zivju konservu importa aizliegums ir spēkā jau teju pusgadu. Lai arī valdība pēc tā ieviešanas nekavējās ar atbalsta pasākumu ieviešanu, kā atzīst paši uzņēmēji, šobrīd, diemžēl, ne visi no tiem ir darboties spējīgi. Ar šo problēmu saskārēs Ventspils zivju konzervu kombinācija. Uzņēmuma eksporta galvenais tirgus bija Krievija. Vēl pirms eksporta aizlieguma noteikšanas rūkošais Krievijas rubļa kurss un kaimiņu valsts ekonomiskās nedienas likas sarūk gan pārdošanas apjomiem, gan peļņai. Aizlieguma ieviešana pēkšņi likusi meklēt jaunus tirgus. Tāpēc sezonu uzņēmums sāks tikai ar trešdaļu jaudas. Lai izvairītos no problēmām maksājumos par apgrozāmo līdzekļu izmantošanu, kompānija vērsās pie bankas lūdzot piešķirt pie kredīta brīvdienas. Riskus nodrošināt ar valsts galvojumu. Mēs prasījām, lai mums atliktu pamatsumas maksājumus uz kaut kādu termiņu, un arī prasījām, lai atliek procentu maksājumus. Uz šito vēstuli, protams, tagad esam dabūjuši atbildi, ka nē. Saistībā droši vien, ka viņi skatās pēc noteikumiem pēdējos finanšu datus, kas nebija tik spoži. Droši vien tas viņiem traucē pieņemt pozitīvu lēmumu. Tieši valsts galvojuma piešķiršana grūtībās nonākušiem ražotājiem, ko īstenot finanšu institūcija Altuma, bija viens no tiem pasākumiem, ar ko valdība vasarā izvēlējās glābt nozari, kamēr steigās sagatavotajos risinājumos no atklājušās problēmas. Viss saistās gala rezultātā ar papīriem, un noteikumos, lai saņemtu šo Altuma atbalstu, ir uzņēmumam jāatbilst statusam, ka viņam nav nekāda problēma, kas ir klāji pretēji tam, kāpēc mēs ejam prasīt, teiksim, šo palīdzību kā nozare. Tīri praktiski uzņēmumi pēc savas bilances un iekšējiem grāmatvedības rādītājiem nespēja kvalificēties šiem rādītājiem, ko prasa Altums, lai varētu izsniegt papildus garantiju. Altuma pārstāvi gan uzsver, viņa kredīta garantijas izsniedz stingri vadoties pēc ministru kabineta noteikumiem, kuri stingri nosaka, kādos gadījumos palīdzības sniedzama un kādos nē. Uz šobrīd mēs esam saņēmuši tikai vienu pieteikumu šai te kredītu restruktūrizācijas garantijai, kas ir noraidīts, jo neatbilda ministru kabineta noteikumiem. Un šobrīd tātad mēs nevaram izdarīt kaut kādas secinājumus, vai tā ir nozares specifika, konkrētā sektora vai konkrētā uzņēmuma īpatnības. Līdz ar to mēs, protams, esam atvērti uzklausīt priekšlikumus no nozares, kas būtu maināms varbūt šajā te likumdošanā. To, ka problēmas ir, pieļauj arī zemkopības ministrijas solot tās risināt. Mēs plānojam tikties ar nozari un attiecīgi saprotot no viņiem, kas ir tie spēlētāji, kuru teiksim, ietekmē kaut kas īsti nedarbojas, tad arī attiecīgi to izrunāt. Skaidrs, ka no nozares puses būtu jāsaprot, kas ir šīs te problēmas, kas ir radušās, ja, lai šis te process varētu normāli notikt, lai šis te Krievijas ietekmes skartais uzņēmums varētu arī nu, viņam varētu palīdzēt. Tikšanās starp zivju pārstrādātājiem un zemkopības ministriju, kurā tiks meklēt risinājumu, lai grūtībās nonākušie uzņēmumi nepaliktu bez naudas, plānot jaunākam nedēļ. Kārlis Roķis, Dainis Lācis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.